Pa kā lai jums to pasaku? Pie kā es iešu? Jā, pie kaut kāds kristītis. Jā, jā, sociālā darbinieks līdz 260. Kabinetā. Es varu iet, ja? Liens. Jā. Tas ir 216. Kabinetā. Azīšu to za pomešēniem. Целый день можно сидеть и играть, да? Все понятно. Я могу идти, да? А что она сказала?